Re, viss ēters ir te! Dziesmu Kukuška, jeb latviski dzeguza, Viktors Cojs uzrakstīja Latvijā, Plieņciemā, kur kopā ar grupu Kino tika rakstīts jaunākais albums. Diemžēl ieraksta formā pie klausītājiem tā nonāca tikai pēc mūziķa traģiskās nāves. Tāpat kā šī, arī citas Coja dziesmas pieskaras kara, brīvības un pārmaiņu tēmām. 19 no tām ir izvēlējušies Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra aktieri un režisors Romans Smirnovs. Tagad Hanss Peronā tas skan koncertizrādē Lūk tā. Mēs bijam pārsteigti, cik aktuāli skan šis dziesmas, kā viņi ir par pasauli, par mieru. Un tāpēc mēs, kā Rīgas Krievu teātris, mēs izmantojam šo iespēju izteikties kā savu pozīciju par to, kas tagad notiek, kā mēs pret kāru un kā mēs par pasauli. Un tas, kas notiek tagad Ukraina, tas ir, maigi pateikt, šausmīgi. Ar Oskaru Pauliņu gaismu partitūru un Arta Dzērves video projekcijām koncertu izrādi droši var saukt par iespaidīgu šovu. Un tomēr centrā ir mūzika, kas noteikti nav mēģinājums pietuvoties grupas kino skanējumam. Pie tā piestrādājuši komponists Vladimirs Tuzovs un džezu mūziķe Evilena Protektore. Mēģināt atkartot Coju ir bezjēdzīgs pasākums, tāpēc, ka neviens nekad nespēs viņu atkārtot. Bet ko mēs varam izdarīt? Mēs varam paņemt viņa dziesmas, atrast tur galveno ideju un mēģināt ar saviem izteiksmēs līdzekļiem. Mēs varam mēģināt to ideju visveiksmīgāk parādīt. Un tādēļ dziesmas ieguvušas ambientus, elektroniskas, vokalizētas un pat repa formas. Pirmo reizi bija grūti, jā. Rep? Kas tas ir? Rep? A pēc tam, kad bija, nu, pamēģināsim. Es vēl nezinu, labi tās vai nē. Ot, es vēl nezinu. Pēc tam es pajautāšu cilvēku kā bet daudz un sapratīšu. Grupai Kino ir publicētas vairāk nekā 100 dziesmas. Starp tām ir daudz priecīgu un gaišu tēmu. Tomēr žanriski šis iestudējums izskan kā poētiska drāma. Cojam ir katru otra dziesma hits, un tāpēc mums ir tiešām neizklaidējuša programma, tāpēc ka atkal, sirds neļauj tagad savādāk izteikties. Man bija tiešām interesanta pieredze, jo man blakus sēdēja sieviete, kas dziedēja visas dziesmas. Kad es savulaik zinu, ka tas 4-3 dziesmas, viņa zina visas un viņa visas dziedēja līdzi. Gribējās varbūt vēl nedaudz tādu, kā krievis saka, dzirskāk, bet ļoti, ļoti labi, jā. Hanses Peronā koncertu izrāde Lūk tā izskanēs vēl 8 reizes. Pēc tam, iespējams, tā būs skatām arī uz Rīgas Krievu teātra skatuves. Jānis Lācis, Sandrs Priedītis, Latvijas televīzija.